Bet mazajos veikalos, kuros šovasar ierīkots staramāts manāmas skūdras, mušas, dažviet pat prusaki, kā arī nepatīkama smaka, reģionos staramātu nav daudz, tāpēc esošajos punktos tiek krājas veikalu telpās. Atbildīgie par sistēmas ieviešanu sola taru izvest biežāk. Plašāk stāsta Sintija Lukjanska no LRT+. Viktorija ir veikala pārdevēja, kuras uzdevums ir ne tikai apkalpot klientus pie kases, bet arī atbildēt par taromātu apkalpošanu. Ja mēs viņu ikdienā netīrītu, ierasto taromāta inspektors, kurš tīra viņu reizi mēnesī, mums par to papildus neviens nemaksā. A nam nedoplačivajot ničevo dienušku. Šis aparāts ir vienīgais tuvākajā apkārtnē, tādēļ cilvēki ved taru no blakus apdzīvotajām vietām. Līdz ar to arī nododamo pudeļu daudzums ir liels. Smaka un ir grūti. Pietiek ar savu darbu apjomu. Pārtikas piegādātāja, preču izlikšana plauktos, apkalpot pircējus un vēl šis tās. Viss prasa laiku. Viktorija atzīst, ka arī kaitēkļi ir kļuvuši par ikdienu. Tiesa šeit ir tikai mušas un skudras. Grūti un nepatīkami atzīst pārdevēja. Lūk, jau skudras parādījušās. Lai gan mums viņu nebija. Mēs cenšamies uzturēt tīrību, paši pienāciet klāt, pasmaržojiet, var sajust smaku. Pilnos maisus ar taru pārdevēja nes cauri visam veikalam uz telpu, kurā glabā līdz laikam, kad pakaļ ieradīsies apsaimniekotāji. Divu dienu laikā savākti gandrīz 20 maisi. Pārtikas un veterinārais dienests atzīst, ka nereti konstatē higiēnas prasību ievērošanas problēmas saistībā ar taromātiem. Tomēr saķert kādu kaiti, saindēties vai inficēties neesot iespējams, jo iepakojums ir aizvērts. Sodīti uzņēmumi par taromātu higiēnas neievērošanu nav no dienesta puses. Ir attiecīgi tikai rakstīt šie neatbilstību novēršanas termiņi. Atbildīgie par sistēmas ieviešanu SIA depozīta iepakojuma operators atzīst, problēma mazajos veikalos tomēr saka, ka braukt pakaļ tarai varot arī biežāk. Mūsu grafiks paredz braukšanu līdz pat 6 reizes nedēļā pakaļ iepakojumam. Ja? Iepakojuma apjoms, nodoto iepakojuma apjoms tāds arī ir. Ja? Un jebkuram tirgotājam vienmēr ir iespēja arī ārpus jebkādu grafiku pieteikt arī ārkārtas izvešanu. Stūrītim gan šķiet, ka iebildumi neesot īsti pamatoti, un tie nākot no tiem, kuri nevēloties pieņemt pārmaiņas. Kopumā Latvijā kopš sistēmas ieviešanas nodots aptuveni 405 miljonu vienību. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.